Re, viss ēters ir te! Šo svētdienu mēs pilnīgi noteikti aicinām ieslēgt Latvijas televīzijas pirmo kanālu. Šeit būs kāds ārkārtīgi aizkustinošs, traģisks arī, protams, dokumentālais stāsts Donbass dzīvības apskāviens. Tajā mūsu kolēģi, Latvijas televīzijas žurnālists Gints Amoliņš un operators Ingus Graudiņš Ukrainā Donbasa frontē paši nokļūstot zem Krievijas artilērijas apšaudēm dodas līdzi brīvprātīgiem, kas ved palīdzību un atpakaļceļā evakuē arī cilvēkus. Gints Amoliņš šorīt ir šeit pie mums studijā. Labrīt, Gint. Labrīt, Gint. Prieks tevi redzēt. Labrīt. Dokumentālā stāsta režisora Dace Kokla atzīst, citēju: "Šis ir smagākais stāsts, ko jebkad esmu veidojusi. Šis stāsts stirdī, gruzd un nedod mieru, pieprasot man godīgi atbildēt uz daudziem ļoti nepatīkamiem jautājumiem." Citāti beigas. Gint, kas ir tavas izjūtas, kad tu dodies, kad tu esi klāt šajos karstajos punktos Donbasā, kur notiek karš? Mēs vienkārši, esmu vairāk kārt teicis, mēs vienkārši darām savu darbu, mēs esam žurnālisti, mēs braucam un ziņojam par to, kas tur notiek. Ja jautājums ir par to, vai ir bailes tur braukt, protams, bailes kaut kādas ir, tās mēs, protams, pārvaram un tur uz vietas esot, tur jau es tajā situācijā un vienkārši esi darbojies un strādā tāpat kā daudz citi cilvēki, kas tur uz vietas strādā, kā šie te brīvprātīgie, šajā gadījumā Mikola un Darina, jeb Daša, kā viņi vienkārši draugi sauc, kas tur brauc katru dienu un arī viņi ir braukuši pēdējās pāris nedēļās, pēdējo nedēļu, pēdējās dienās, kad šobrīd līdz Čanskā ir ļoti smaga situācija. Tu biji Ukrainā 24. Februārī Kramatorskā, tad, kad sākās karš. Tu biji tagad Donbasā veidojot šo filmu. Cik daudz laika kopš karš sākuma tu esi pavadījis Ukrainā? Vairākas nedēļas noteikti, droši vien. Es neesmu tā rēķinājis, bet ja tu salīdzini februāra beigas ar to, ko tu redzi tagad, kas ir varbūt tās būtiskākās iezīmes? Jā, tieši Ukrainā? Jā. Ukrainā, jā, tagad ir 5. mēnesis, jau laikam iet, karš ir ieildzis. Tās iezīmes noteikti ir, ka viņš kaut kur šķiet ir kaut kādā ziņā nostabilizējies kaut kādos ierakumos, kaut kādās frontēs. Mēs atceramies pavasarī, protams, tas visiem bija šoks un negaidīti, ka tiešām ir sācies šāds pilnapmēra karš mūsdienu Eiropā, ka tiešām mūsdienu Eiropā notiek šāds viens valsts iebrukums otrā, tik lielā apmērā, arī apdraudot Kīvu, galvaspilsētu un citas lielās pilsētas. Šobrīd tā fronta tiešām ir Donbasā, šajā vietā tieši Severodonecku Krievija ir izdevies ieņemt, tagad Lisičanska. Šīs vietas ir tās, kas ir ļoti smagās apšaudēs. Es sazinājos arī ar šiem cilvēkiem, ka jā, ka šobrīd situācija ļoti smaga. Bet pat labam, jā, dienvidos ir fronta apmēram tāda, kāda viņa ir. Virzība nevienā un otrā virzienā nav pārāk liela. Un galvenais noteikti no Ukrainas puses ir nepieciešamība pēc ieročiem, pēc artilērijas, pēc šī te praktiskā militārā atbalsta, lai varbūt pat neietu kaut kādā pretuzbrukumā, vismaz Donbasā, bet noturētos, jo šobrīd mēs redzam Luhanskas apgabalā, kas notiek Krievija pamazām ar grūtībām, bet tomēr Ukraiņa viņus turpretī, bet tomēr viņi pamazām virzās priekš, un tas ir tas, kas ir nepieciešams. Jā, nu iepriekš kadros mēs arī redzējām, kad piedzīvojat arī jūs paši šos artilērijas apšaudus, vietējie iedzīvotāji jau faktiski nobīstās uz brīdi, un varbūt, ka tā dzīve ir jau tāda realitāte bez mazā. Kas, veidojot šo dokumentālo stāstu, ir tas, ko tu varētu pateikt par Ukraiņiem, par Ukraiņu tautu, kādi viņi ir, kāds ir viņu ticības līmenis šobrīd uzvarēja arī šajā karā? Es domāju, ticības līmenis joprojām ir ļoti augsts. Mēs jau kopš kara pirmajām nedēļām runājam, ka tas galvenais varbūt iemesls, kāpēc Ukraina ir spējusi parādīt to, ko viņi ir spējusi uz kaujas lauka, ir motivācija un griba aizstāvēt, un viņa nav nekur zudus. Protams, ir iestājies tāds nogurums, pagurums gan mierīgos iedzīvotājos, protams, gan arī, protams, fronts līnijās karavīriem.
Taču joprojām šī motivācija un griba ir, viņa nekur nav pazudusi, un arī filmas nosaukums mēs izlēmām ar Daci Kokli, lielisku režisori, nosaukt Donbass dzīvības apskāviens šo te filmu, jo ir šīs te briesmas nāve pat apkārt, tomēr ir gan vietējās administrācijas valdība, gan policija, gan bruņotie spēki, gan arī brīvprātīgi ir tie, kas brauc un joprojām evakuē un glāb šo te cilvēku dzīvības, lai viņus izvest uz drošākām vietām. Gin, saki, vai vēl šovasar plāno atgriezties? Jā, mēs noteikti kaut kad atgriezīsimies šovasar. Noteikti, bet šo svētdienu mēs visi skatāmies filmu Donbass dzīvības apskāviens. Paldies tev, paldies Ingam Graudiņam par šo darbu. Paldies. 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 3. jūlijas, 20:35 LTV1 un arī replay.lv.